ir tieši 17:30 minūtes, sāksim mūsu domas ārkārtas sēdi. Šodien ir no 15 deputātiem reģistrējušies 10. Ainārs Brezinskis un Intars Liepiņš ir informējuši par savu prombūtni. Priekšsēdētājs Andis šodien ir pēdējo dienu atvaļinājumā. Bet ar Lāsmu un Normundu Audzišu nav pašlaik informācijas. Arī nebūs probūtnē. Ja? Tātad kvorums mums ir un mēs varam sākt domes sēdi. Tātad lūkšu visus nobalsot par darba kārtības apstiprināšanu. Darba kārtībā ir divi jautājumi papildināt ārkārtas sēdē. Mēs nevaram tātad par Gulbenes novada pašvaldības kustamās mantas pircēju apstiprināšanu un par Gulbenes novada pašvaldības īpašumā esošās kustamās mantas kokmateriālu 215,5 kubikmetri apjomā pircēju apstiprināšanu. Vai ir kādi jautājumi par šiem, vai varam nobalsot par darba kārtību? Jautājumus neredzu. Nododu balsošanai. Paldies! 10 pār, pret, atturas un nepiedalās nav. Tad, labi. Tā, tad pārējam pie darba kārtības. Par Gulbenes novada pašvaldības kustamās mantas pircēja apstiprināšanu. Visi esat iepazinušies. Ar šo jautājumu ir notikusi izsole un pēc iespējas ātrāk centāmies likt jautājumu izskatīšanai domē, jo 30 dienu laikā no šodienas ir nepieciešams slēgt līgumu, jau arī naudiņai samaksāta, un ir saņemta arī atbilde no Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes, arī pozitīva atbilde, ka tas viss, ka ritošā sastāv atsavināšanā nerada nekādas šaubas par apdraudējumu kultūras pieminekliem un Sijā Gulbenes alūksnes bānītis ilgstoši jau iepriekš ir rūpējies par to. Pavāju? Es pārskaņu. Ir kāpēc mums tos? Es liekas no manas puses. Jā, atvainojamies pie tehniskas problēmas, ja kāds nedzirdēja, bet tagad tikai izskatām darba kārtības pirmo jautājumu par Gulbenes novada pašvaldības kustamās mantas pircēja apstiprināšanu. Vai par šo ir kādi jautājumi deputātiem? Neredzu nevienu jautājumu, tad nododu balsošanai. Paldies, par 10, pret, atturas nepiedalās nav. Jautājums izskatīts. Un otrs, ja trešais darba kārtības jautājums par Gulbenes novada pašvaldības īpašumā esošās kustamās mantas kokmateriālu 215,5 kubikmetri apjomā pircēja apstiprināšanu. Arī šeit ir notikusi izsole, un lai tās 30 dienu laikā pēc lēmuma pieņemšanas ir jāslēdz līgums, un lai kopmateriāli vienkārši nestāvētu tik ļoti ilgstoši, centāmies pēc iespējas ātrāk likt uz domes sēdi un izskatīt šo jautājumu. Vai ir kādi jautājumi? Jautājumus neredzu, nododu balsošanai. Paldies. Pār 10, pret, atturas nepiedalās nav. Tātad šis jautājums izskatīts un pieņemts. Mūsu domes ārkārtas sēde, līdz ar to arī abi jautājumi ir izskatīti. Paldies.